Jā, mīļie draugi, priecājos visus redzēt atkal šajā vakarā. Un kā jau pagājušajā reizē to mazliet solīju, gribu pildīt savu solījumu. Proti, turpināsim šajā vakarā kopīgās pārdomas par lielo tēmu rūpes par mūsu dvēseli. Un atceraties, es pagājušajā reizē to pieminēju, ka šis jēdziens dvēseli, protams, ir tāds ļoti dažādi lietots dažādā literatūrā, un tāpēc vienmēr ir vērts jau pie starta noprecizēt, ko mēs katrā gadījumā ar to saprotam. Es mēģināju to kaut kādā ziņā izdarīt pagājušajā reizē, bet tā vēlreiz precizējot arī priekš sevis un mums visiem, arī tiem, kas varbūt nedzirdēja iepriekšējo vakaru. Es sacītu tā, ka vismaz šīs lekcijas šo lekciju ietveros. Es gribētu, ka mēs uz jēdzienu dvēseli paskatāmies tā ļoti pragmatiski. Un proti kā? Man šeit gribētos citēt slaveno Kārlu Gustavu Jungu, kuram ir daudz brīnišķīgi citāti, un viens no tiem ir tāds, ka viņš vienā vietā raksta, nu tas tāds aptuvens, bet būtība precīzi pārnest. Viņš raksta kādā vietā tā, mums vajadzētu ievērot, ka netik daudz dvēsele mīt vai mājo mūsos, bet drīzāk mēs mājojam dvēselē. Un tas var pirmā brīdī likties tā paradoksāli, bet tas, ko šis autors ar to domā, ir, manuprāt, ļoti svarīgs novērojums, ka mēs kā cilvēki dzīvojam mūsu pašu psihes, mūsu pašu lūk, jā, dvēseles, tādā šīs pasaules atspoguļojumā. Respektīvi, neviens no mums mēs nedzīvojam kaut kā pa tiešo kvantu un elektromagnetisko viļņu pasaulē, bet viss, ko mēs ar savām maņām uztveram, vispirms iziet cauri šim mīklainajam slānim mūsos, kas tiem signāliem un visam tam, kas mums apkārt notiek, piešķir veidolu, piešķir nozīmi, piešķir jēgu un līdz ar to atbilstošas emocijas. Nu, teiksim tā, mana acis vienkārši uztver kaut kādus signālus vai ausis tur dzird, kā gaiss svārstās. Bet es jau neredzu signālus, kas iet pa maniem nerviem. Es uzreiz redzu krāsas, es uzreiz redzu veidolus. Piemēram, es satieku kādu cilvēku, tas momentā mani izraisa noteiktas emocijas. Un ko mums ir ļoti svarīgi saprast ir, ka tas, ko mēs saucam par es, par šo mūsu apzināto daļu, dzīvo šajā tēlu un sajūtu un izjūtu pasaulē, ko mums rada mūsu, nu, ja jūs esat ļoti tā pragmatiski noskaņot mūsu smadzenes, mūsu organismus, ja jūs esat garīgāk noskaņot, tad lūk, mūsu dvēseli. Un tas ir, ko jums gribēja sacīt. Nevis ir tā vienkārši, ka esmu cilvēks, un tad man ir visādas lietas, man ir ķermenis, un tad man ir arī kaut kur iekšā dvēsele, vai ne, un es varu tā abstrakt uz viņu skatīties. Nē, nē. Dvēsele ir tas, kurā mana apziņa nemitīgi uzturās. Es dzīvoju šajā sevis paša radītajā pasakā bieži vien, vai varbūt mazliet maigākus vārdus varētu lietot šajā iztēles radītajā priekšstatā par to, kas ir pasaule. Un ja tas ir tā, tad faktiski stāsts ir tieši par to, ka mūsos ir šis slānis, kas tātad interpretē pasauli, kas parāda mums pasauli, kas veido noteiktu emocionālo fonu līdz ar to, kurā mēs dzīvojam. Un es nezinu, vai jūs to esat ievērojuši, bet man tas nāks šādi tad to pamanīt, ka vispirms ir emocija, un tikai vēlāk pieslēdzās mans prāts, un es mēģinu saprast, kāpēc es jūtos tā, kā es jūtos, vai kāpēc es norēģēju tā, kā es norēģēju, vai kāpēc man likās, ka tas cilvēks dara tā un tā. Un tikai vēlāk es mēģinu saprast, kas tad tur notika, un mēģinu ticēt, ka mans skaidrojums ir īstais. Dažkārt izrādās, ka tā ir, dažkārt izrādās, ka es arī vēl pats sevi slikti saprotu, un vēlāk es saprotu vēl visu pavisam savādāk. Bet es mēģinu jums pateikt vienu lietu. Mēs tā tad esam ļoti atkarīgi, ja tā drīkst teikt, no tā, kā šo pasauli mūsu pašu psihe, mūsu pašu dvēseli mums rāda. Jo vēlreiz, mēs nereaģējam uz objektīvo realitāti, mēs reaģējam uz to, kā es šo objektīvo realitāti izjūtu. Piemēram,
man var būt viens cilvēks līdzās, man pret viņu var būt kaut kādas negatīvas emocijas, reāli tādas, ka man bez maz vai slikti paliek. Kādam citam tas pats cilvēks izraisīs pavisam citas emocijas. Un tagad iedomājieties, ja mums ir jādzīvo vienā telpā ar šo cilvēku, tad vienam tā ir elle un otram tā ir paradīze. Un tam nav nekāda sakara ar kaut kādu to, ka vienā un tai pašā telpā ir viens un tas pats cilvēks. Bet tā pasaule ir ļoti atšķirīga, tāpēc, ka izrādās, lūk, mēs mājojam mūsu dvēselē. Un tas, par ko mēs tātad runāsim un runājam, zem šī virsraksta rūpes par savu dvēseli, tā pavisam vienkāršoti nozīmē, ka mēs vēršam savu uzmanību uz to, ka mēs tātad esam ne tikai fizisks ķermenis, kuram vajag ēst un dzert un labi izkustēties, un ne tikai mēs esam šī apziņa, kura tur kaut kā tā redz lietas un apzinās lietas un saprot lietas un ir garīga, bet mēs esam arī šī dvēsele. Un īstenībā no tā, vēlreiz, kā šī dvēsele darbojas, cik viņa ir priecīga, gaiša, viegla vai gluži otrādi, varbūt nomākta, drūma, kaut kādā ziņā trauksmaina, ir atkarīgs tas, kā es jūtos. Un saprotat, mēs šeit esam tikušies meditācijas vakarā, tātad mēs daudz esam runājuši šajos vakaros par apzinātības lielo nozīmi. Un tā patiešām ir liela taisnība, ka cilvēki dažkārt ir iekšā šajos dvēseles pārdzīvojumos tik tālu, ka vispār nemaz, kā lai pasaka, nemaz neatšķir, nesaprot, kas ar viņiem notiek, viņi vienkārši skrien uz priekšu un dažkārt šķiet pat nepamana, kas viņos īstenībā notiek un tikai vēlāk var būt labākajā gadījumā attopās. Ja apzinātība ir ļoti no svara, tas, ka es vienkārši mācos saprast, kas tad manī notiek redzēt, just, bet es jums gribu apgalvot vienu ļoti svarīgu lietu. Proti, ilgstoši skatīties uz saplosītu dvēseli nav patīkami. Un tāpēc meditācija, kā jūs to izlasīsiet, dažos interesantos avotos, esot pat kontraindicēta dažos gadījumos. Nu, es pietī tā ideja apmēram tāda. Ja dvēselē ir pārmērīgi liela turbulence, ja tur ir pārmērīgi lielas problēmas un cilvēks galīgi nemāk ar šīm emocijām nekādā veidā tikt skaidrībā un no viņām nosacīt baidās un ir pilnībā viņām pakļauts, tad dažkārt ideja, kas viņam saka, nu tagad to apsēdies mierīgi un tā rūpīgi ieskaties tajā, kas notiek, var būt nevis palīdzošs, bet trauksmi un izmisumu vairojošs īstenībā process. Un tāpēc, protams, ja mēs saprotam, ka kristīgā meditācija ir lūkšana, un tad mēs vienmēr ejam iekšā teis savos pārdzīvojumos ar izpratni un izjūtu, ka mēs atrodamies mūsu pieņemoša un mīloša Dieva lielās realitātes kontekstā. Tas var palīdzēt, bet vienalga es uzskatu, ka daudziem cilvēkiem saskarsme ar viņu pašu dvēseli ir tik biedējoša, ka tas ir galvenais iemesls, kādēļ mūsdienās ļoti bieži cilvēki no savas emocionālās dzīves bēg, es tai skaitā. Proti, man ir daudzos gadījumos jākonstatē, ka vieglāk ir nevis tur tā izturēt to lietu un iedziļināties tajā visā, bet pārslēgt savu uzmanību uz kaut ko citu, mēģināt kaut kādā veidā, teiksim, sevi mazliet izklaidēt vai racionalizēt to visu vai ne, un tad cerēt, ka gan jau kaut kā būs labi. Respektīvi, es gribu teikt, ka rūpēties par savu dvēseli ir nemazāk svarīgi, kā rūpēties par savu ķermeni. Pie tam tās atkal ir tā mazliet cits temats, bet ļoti cieši saistītas lietas, jo ja es tīri fiziski esmu slims un jūtos slims, tad tas, protams, atstā iespaidu uz to, kā es jūtos un kā es interpretēju pasauli. Un tāpēc ir svarīgi rūpēties arī par savu ķermeni. Bet vēl jo svarīgāk ir rūpēties par šo manu iekšējo tēlaino, radošo emocionālo daļu. Jo, ja es to nedaru, tad ar visu savu apzinātību es riskēju, ka beigās es vienkārši nogurušu skatīties uz to visu un pieņemt to visu un neredzēt tajā visā nekādu progresu, risinājumu, neko. Es vienkārši konstatēju kārtējo reizi, ka ir bardaks. Nu jā. Bet katrā ziņā iemesls, kādēļ tātad tiek runāts par dvēseli, kā mēs arī pagājušies to pieminējām, ir tas, ka tie ir tā kā tādi tomēr diezgan atdalāmi,
neatdalīti, bet atdalāmi slāņi mūsos, kur viena puse ir tā mana apzinātā daļa, kura spēja uztvert kaut kādas lietas, un pavisam cita ir šī mana neapzinātā, bieži vien grūti saprotamā pārdzīvojumus radošā daļa, kura, jā, bieži vien man visa mūža garumā paliek zināms noslēpums, un es īsti nezinu, kāpēc un kā tieši procesi viņā norisinās. Jā. Tātad tas iemesls, kādēļ ir svarīgi rūpēties par šo lietu, ir tas, ka tā ir vide, dvēsele ir tā vide, kurā mūsu apziņa pavada 100% no sava laika. 100%. Pilnīgi visiem mūsu lēmumiem, lai cik viņi mums liktos racionāli, lai cik viņi mums liktos neitrāli un objektīvi, vienmēr fonā ir tas, kāds ir mūsu noskaņojums. Un atceraties, pirms kāda krietna brīža mums bija, es jums stāstīju mazliet par ebreju tradīciju, kura cita starpā runā par pravietošanu, tātad par to, kādā veidā cilvēks var nonākt pie dievišķās inspirācijas. Un tur bija viens tāds ļoti interesants princips, ka daži no šiem autoriem ļoti eksplicīti, ļoti tiešā veidā saka, viņi saka, patiesībā tu vari tā pa īstam uztvert signālus, kuriem tu drīkst uzticēties. Tikai tad, ja tu atrodies daudz maz priecīgā, gaišā, iekšējā noskaņā. Vai pārtulkosim to atkal ļoti pragmatiskā šodienas valodā, ja tu esi depresīvs, tad arī tavi lēmumi, arī tavi spriedumi, racionālie spriedumi par šo pasauli un dzīvi, un kas tev būtu jādara, ir šīs tavas noskaņas ietekmēt. Un tā tas ir vienmēr. Līdz ar to joki mazi, proti tas, kāda ir tā vide, kurā mēs dzīvojam, ir ļoti no svara. Jūs taču zināt, nu, ja es aizēju vidē, kura, piemēram, fiziskā vidē, kura ir kaut kādā ziņā man nepieņemam ar smaržām, ar to, kāds tur ir izskats un viss pārējais, tas atstāja iespaidu uz mani. Tie domājieties, ka mana apziņa, mans gars, ja gribat, viņš mājo ne tikai ķermenī, viņš mājo šajā mākonī, ko mēs šeit saucam par dvēseli. Viņš mājo tajā sajūtu un tēlu sistēmā, kas manī ir. Un jautājums ir, ko es ar to daru? Un vai es kaut ko daru? Jeb es pastāvu uz to, ka man ir tur vēlreiz jāpaēdina savus ķermenis, lai man ir labas fiziskas sajūtas, tad jau viss būs kārtībā. Vai man ir vienkārši tur tā sava racionālā apziņa jākāpina, ka es tur, teiksim, tur spēju par spīti visam, kā es jūtos, darīt pareizes lietas. Un tie, kas jūs mani pazīstat, jūs zināt, ka man nepatīk jēdziens gribas spēks, vai pareizāk sakot, es viņam vienmēr mēdzu zāģēt kaut kādu saknīti nost. Un sacīt, ka mēs ļoti ticam mūsu spējai saņemt sevi rokās un dzīvot par spīti tam, kas notiek mūsu dvēselē. Bet tā ir īslaicīga stratēģija. Jo tur patiesībā ir tikai divi varianti. Viens variants ir, ka dvēsele tomēr pieteiks sevi, un tu vienā brīdī pats būsi pārsteigts par visu to, ko tu dari un kā tu dari. Respektīvi parādās kaut kādi simptomi, parādās kaut kādas jocīgas vēlmes un jocīgi stāvokļi, kurus tu galīgi vairs nesaproti, kas tev pārņem. Vai arī tas nozīmēs to, ka apspiežot savas emocijas, tu automātiski apspied arī savu dzīvības spēku kā tādu. Un šis ir galvenais, ko es gribu likt pie sirds. Ka rūpes par dvēseli ir faktiski jautājums par mūsu dzīves enerģiju, par pašu dzīvības enerģiju. Jo tas, kas mūs enerģizē, nav mūsu domas. Domas ir stūre, ar ko mēs stūrējam kuģi. Bet tas, kas kuģi kustina, ir vai nu buras, vai nu motors, dzinējs kāds, kas viņu dzen uz priekšu, kas varbūt savukārt pats nestūrē, bet nu, kaut kāds virziens viņam ir. Bet prāts ir spējīgs būtībā tikai esošo enerģiju ievirzīt, bet neražo šo enerģiju. Ne jau velti vārds emocijas, viens no viņa tādiem, viens no izcelsmes tādiem jēdzieniem, emotere varētu nozīmēt kustināt, tas, kas kustina. Emocijas ir tās, kas mani kustina. Emocijas ir tās, kas man liek domāt. Un domāšana
ir tā, kas uz to reaģē. Un principā, ja man nebūtu nekāda emocija, tad ar domāšanu vien es nekur netiktu, tāpēc, ka domāšanai nekad nav gala. Racionālajam procesam nekad nav dabisko robežu. Vienmēr var vēl padomāt. Jūs saprotat ideju. Nu, ko man šodien darīt? Nu, neko negribās. Nu, vajadzētu izdomāt. Nu, varētu to, nu, varētu šito, vai ne, un tā. Bet kāpēc tu neņem vēlē šo vēl aspektu? Nu, pareizi, tiešām, jā. Un tu vari domāt un domāt un domāt un domāt un pienāk vakars, vai ne, un nu, vienkārši neizdevās izdomāt. Nu, ko darīt, vai ne, rītā būs labāka diena. Respektīvi, tas, kas mūs kustina, ir mūsu dvēseli. Un mūsu prāts ir tas, kas drīzāk kalpo šai dvēselē. Jā, dažos gadījumos mēs spējam saņemt sevi rokās uz īsu brīdi rīkoties pretēji tam, ko dvēseli saka. Tas tāpat tās, kā nu, ir briesmīga vide, bet mēs varam saņemties un uz īsu brīdi tur paslaucīt visus krāmus malā un uztaisīt mazus svētku pusdieniņus, vai ne tur pa vidu tajā visā. Bet mēs nevarēsim noturēt labu noskaņu. Ja mēs nerūpēsimies par to vidi, kurā mēs dzīvojam. Vēlreiz, starp citu, arī fizisko vidi ir vērts par viņu rūpēties un mēģināt arī viņu sakārtot, jo tam būs iespējas uz manu dvēseli savukārt, un manai dvēselei būs iespējas uz manu garu, uz gara brīvību. Lūk. Vēl viena lieta, ko nozīmē rūpēties par dvēseli. Šis vārds rūpēties, nu tā vismaz latviski mēs to varētu tiešām tulkot, nenozīmē ārstēšana. Tas nenozīmē to, ka tagad stāsti par to, ka manā dvēselē tur ir kaut kādas problēmas, un es tagad vienkārši viņus esmu aicināts atrisināt. Nu, teiksim, ka ir kaut kāds tāds ideālais stāvoklis, man vienkārši jāizdara dažas lietas, un tad no mana dvēsele man iekšējā pasaule funkcionēs vienkārši nevainojami, un es varēšu par viņu vairs nedomāt. Tas, ko šis vārds paredz, ir, ka tā dvēsele ir dzīva. Tas tāpat kā vide vēlreiz. Ja? Tu nevari vienreiz pa visām reizēm iztīrīt savu māju. Ja vien es nezinu, kāda jums viņi ir tāda, varbūt kaut kāda super tur, hermētiski noslēgta vai vēl kaut kāda. Normālos apstākļos jūs sapratīsiet to, ka tas ir process, ko es nepārtraukt uzturu, kur es nepārtraukt pielieku savu spēku. Un tas, kas ir svaigs šobrīd, pēc kādu laiku tāds nav, un man ir par to jārūpējis. Tātad stāsts ir drīzāk par to, kā man patiešām būt dzīvam, un kā nebūt aklam, nejūtīgam, un piedodiet, varbūt nepatīkams vārds, arī daudzajādā ziņā vienkārši muļķim iepratīt tam, ka tā vide, kurā es dzīvoju, ir šī mana dvēsele, un tas, kas ar viņu notiek, ir mans liktenis, mana nākotne, mana reālā dzīve. Tātad tas nav kaut kāds tāds viens pasākums, tāds, ar to varbūt tas atšķirās no terapijas. Terapija ir ļoti svarīga lieta, jo, teiksim, dažkārt tajā mūsu dvēselē ir visādas lietas, un viņas ir tiešām jāattīra, jāiztīra ļoti mērtiecīgā veidā. Bet mēs šeit runājam nevis par terapiju, ko mēs paši varētu pie sevis veikt, bet tieši par šo pastāvīgo, nemitīgo aizvien no jauna rūpēšanos par to, lai tātad es būtu dzīves un justos dzīves. Un šeit tas galvenais princips ir tas, ka dvēseles valoda atšķirās no mūsu, diemžēl, vai par laimi, no mūsu tajās ikdienišķās valodas, ko mēs saprotam ar šo vārdu valoda, kas ir galvenokārt saistīta ar mūsu apziņu, ar mūsu racionalitāti. Tātad dvēseles izpausmes ir tēli, dažāda veida tādi, bieži vien ļoti neskaidri sajūtu un pieredžu stāvokļi, kas mūsos ir. Un tas nozīmē, ka es tātad dzīvoju ne tikai kaut kādu pareizo vārdu un pareizo atziņu un pareizo gudrību pasaulē, bet es dzīvoju arī tēlu, tai skaitā skaistumu un dažādu izjūtu pasaulē. Un mana iespēja ir vai nu to ignorēt, vai gluži otrādi mērtiecīgi to veidot. Ja? Tas ir tātad stāsts par to, vai nu mēs kaut kādā veidā veidosim savas emocijas un veidosim savu dvēseles ceļu un palīdzēsim viņam kaut kā maksimāli, nu kā lai pasaka, veselīgi un dzīvi un brīvi mūsos darboties. Un tad tas mums palīdzēs. Vai arī
ignorēdami to, mēs vienā brīdī nonāksim šo emociju varā. Mēs nonāksim to pie tā, ka pat ne emociju varā, bet visādi ļoti jocīgu stāvokļu varā, kur faktiski cilvēks, kā jau teicu, vienā brīdī ir izbrīnīts par to, ko mēs paši darām. Un pirms es eju vēl tālāk, vēl viena svarīga piebilde. Manas liela pārliecība ir, ka tas, ko es jums tagad stāstu, ir kristietības centrs. Kristietības centrs. Es zinu, ka atkal man jāsaka, ir kristieši, kuri domā, ka kristietības pamata ideja ir moralitāte. Nu tā, ka vienkārši, nu tā, saņemsim sevi rokās, tur uztaisīsim no sevis vienu tādu skaistu formu, vai ne? Un ja tu jautā, kā, tad patiesībā tas ir tas stāsts par to, ka tu vienkārši dari to, kas ir pareizi un novērsies no grēka un visu to pārējo tu dari un tu esi pareizs cilvēks un tā. Uz ko es gribu teikt, jā, kristietība mūs aicina augt un veidoties un būt nobriedušiem un atbildīgiem cilvēkiem, bet kristietības centrā ir tieši šī intuīcija, tā drīkst teikt, kas Kristum bija tik ļoti raksturīgi, iepretī, piemēram, tiem pašiem farizējiem. Ja jūs paskatītos uz vienu ehtīgu farizēju, viņš izskatās vienkārši iespaidīgi labi. Iespaidīgi labi. Cilvēks, kas tic Dievam, kas dara pareizas lietas, kas ir apkarojis savus netikumus, vai ne? Nu tāds ļoti, ļoti spēcīgs cilvēks. Nu liekas, nu tur gan drīz nu, nav kur piesieties. Vien ārkārtīgi tāda forša, skaidra, reliģiska forma. Bet ja jūs palasat uzmanīgi evaņģēlijas, jūs atklāsiet, ka Jēzum ir ļoti neparasts skatījums uz pasauli. Jo mums ir tāda sajūta, ka svēti cilvēki ir ļoti tuvi Dievam. Vai ne? Nu tas ir, ko nozīmē būt svētam cilvēkam. Nu, ja tu tur esi kaut kāds tur ļoti liels askēts, un tu tur māki, zini, pārtikt no vienas kripatiņas maizes mēnešiem ilgi, tad tu esi nenormāli tuvs Dievam. Svēts. Nu tā, ka tev nekas cilvēcīgs vairs nav pazīstams. Arī pareizāk sakot, tu to visu esi pārspējis. Ne tev tur kaut ko nepareizu gribās, ne tev tur ir kaut kādas jocīgas lietas. Tu esi vienkārši pievērsts vienā vienīgā virzienā. Tu esi absolūti, absolūti fokusēts. Tu esi sasniedzis kaut kādus augstus līmeņus. Bet Jēzus mums mācīja paradoks. Viņš mums mācīja, ka dažkārt grēcinieki ir tuvāki Dievam nekā svētie. Un es zinu, kā kaut daudziem spalvas atceļās mugurā. Redzat, ko viņš mācīja? Viņš teica, drīzāk tur muitnieki un ielas meitas nāks debesu valstībā nekā tie, kas sevi domā, ka viņi ir svēti. Un kas tad tajos grēciniekos ir tas īpašais, Jēzus izpratnē, ir tas, ka viņi ir dzīvi. Jēzus nevienu brīdi nesaka, ka viņiem vajag darīt to, ko viņi dara, ka tas ir baigas forši, ka viņi tur melo vai zog vai kādam tur pāri dara. Ne, par to taču nav runa. Bet viņi saka, bet tajos cilvēkos vēl ir patiesums, autentiskums un dzīvums. Un tā ar tiem var runāt, ar tiem var nonākt līdz tam, ka dzīvē ir kaut kādas pozitīvas pārmaiņas. Bet ar tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka viņi jau ir 99% svēti, nu tur vēl bišķiņi palicis, vai ne, ar tiem nav iespējams runāt, jo kaut kādā ziņā tas cilvēks ir sevi nobloķējis iepretī tam, ko patiesībā nozīmē būt cilvēkam. Un tāpēc, ja par Jāni Kristītāju sacīja, ka viņš lūk ir askēts, kas tur, teiksim, neēd, nedzer, ja tā drīkst teikt, vai ļoti tur tā strikti pieturās pie lietām, tad par Jēzu sacīja, ka viņš ir grēcinieku draugs. Sēž lūk pie viena galda, piedalās mīlestos. Nevienu brīdi mēs viņu neredzam, kā cilvēku, kurš uzskatītu, ka svētuma pazīme ir noliegt savu cilvēcību, noliegt savas emocijas, noliegt prieku, noliegt to, kas ir labs. Nē. Un tāpēc kristietības stīga, ar ko tā atšķirās no daudzām citām, tā skaitā austrumu reliģijām, un es to nesaku kritizējot, bet vienkārši parādot to bagātību, kas ir mūsu priekšā, tas, ar ko kristietība atšķirās, ir šis pozitīvais skatījums uz dvēseli. Dvēsele nav traucēklis. Dvēseli ir tas, kas tu esi. Dvēseli ir tava unikalitāte. Bez tavas dvēseles tu nebūtu nekas. Tu būtu vienkārši vērojošs punkts. Bet tas, kas tu patiesībā esi, tas ir tas vērotājs, tas ir tavs gars, bet tā ir arī tava dvēsele.
Un tas, ko Jēzus nāca darīt, ir, kā evaņģēlija teksts to bieži saka, glābt mūsu dvēseles. Glābt tieši to mūsu unikalitāti, ļaut viņai izpausties. Un visa rietumu civilizācija aizgāja tajā atšķirīgajā virzienā sacīdama un mācīdama, ka cilvēka individualitāte ir vērtīga. Ka tas ir kaut kas ļoti svarīgs, ļoti vērtīgs, lai par to rūpētos, lai to attīstītu, lai tajā dzīvotu. Nevis mēs vienkārši to noliecam. Tātad Kristus ceļš priekš manis ir personības vai dvēseles novērtēšanas un attīstīšanas ceļš. Un tieši tāpēc vēlreiz atkārtošu, Jēzus nebija kāds, kas stāv pāri pasaulē, kuram vairs nav pazīstami ne smiekli, ne asars, kurš vienmēr ir pareizs. Bet viņš bija dzīvs cilvēks. Viņš bija dzīvs cilvēks ar visām emocijām. Un līdz ar to viņš mums mācīja, ka tas ir svarīgi. Ja? Būt dzīva. Nu labi, bet kā tad notiek šīs rūpes par dvēseli? Te ir dažas lietas, kuras es gribētu jums izstāstīt, vēl paspēt un iesim uz priekšu vienkārši. Dažas lietas ļoti vienkāršas, bet svarīgas. Vispirms, ģenerālie principi. Un tie ģenerālie principi ir tādi, ka rūpes par dvēseli, un te man atkal jāpasaka vēl viena traka lieta, rūpes par dvēseli ir radoša lieta. Tā ir māksla, nevis tehnika. Ja? Tā nav lieta, kuru varētu vienkārši uzlikt uz papīru. Nu, tagad no rīta dar to, un vakarā dar to, un tad viss super vienkārši. Tā dvēsele plauks un ziedēs. Tā tas nav. Kāpēc? Tāpēc, ka katra jūsu, mūsu šī iekšējā pasaule ir neatkārtojama. To ir veidojuši mūsu gēni, to ir veidojusi mūsu pagātnes pieredze, mūsu traumas tai skaitā. Tas viss veido mūsu unikalitāti. Un tagad ieklausieties manī ļoti rūpīgi. Neviens cilvēks jūs nepazīst tik labi, lai tā pa īstam varētu jums iedot padomu, kā tieši jums, tieši ar jūsu dvēseli, ar jūsu iekšējo pasauli būtu jārīkojas. Es zinu, ka ir cilvēki, kuri labprāt dod padomus, un es tai skaitā. Bet vienmēr esat relatīvi. Es jūs nepazīstu. Es jūs pazīstu līdz zināmai robežai. Bet tas, kas ir vajadzīgs man, ir vienmēr kaut kas, kas ir mans. Patiesībā stāsts ir par to, kā man... Nu, tas ir tā kā... kā iekārtot dzīvokli? Feng shui. Vai jebkas cits? Nē, es atkal izteicu varbūt ļoti ironiski, tāpēc, ka tur ir ļoti daudz ironijas apakšā. Es nenoliedzu veco gudrību, bet es vienkārši stāstu, nevajadzētu to reducēt uz to, ka kāds atnāks un man pateiks tā un tā, aha. Nē, okay, vēlreiz. Šis padoms varbūt ļoti noderīgs tādā ziņā, ka man neienāk prātā vispār, ka es varētu taču to logu attaisīt vaļā un tur nolikt puķīt. Un man pēkšņi atverās acis un es saprotu, tas ir, ko es sen esmu gribējis. Un jā, super, ļoti labi. Bet kurš var pateikt, kā ir jāiekārto lieta, lai tu justos labi? Un atbildi patiesībā tikai tu pats var to pateikt. Un šis ir tāda līdz ar to viens no galvenajiem principiem, ka rūpes par dvēseli pēc definīcijas nav stāsts par to, ka es vienkārši pildu instrukcijas. Bet ko tad mēs varam pateikt? Mēs varam pateikt tātad pirmkārt, ka rūpes par dvēseli nozīmē šo dvēseles apzināšanos, šī uzmanības pievēršana šim faktam, ka man ir manas izjūtas, man ir mani sapņi, man ir manas neparastās vēlmes, ļoti šķērsām esošās attiecības, manas pieķeršanās, mani arī tai skaitā nepatīkami simptomi, piemēram, ka es esmu tur depresīvs vai gluži otrādi man trauksmi, vai varbūt abi divi reizi, bieži vien tā gadās. Respektīvi, tā ir mācīšanās būt ieinteresētam, labā nozīmē ieinteresētam sevi, nevis apsēstam ar sevi, Nevis sevi uzskatīt par visu centru, es esmu vislabākais pa visiem, viss ir ap mani. Nē, bet patiešām labā nozīmē saprast, kas tad ir tā vide. Ieskatīties, apzināties šo vidi. Ja? Tas tāpat tās kā, piemēram, vēlreiz, es varu pēkšņi ar jaunām acīm atnākt mājās un paskatīties,
kas ir tā vide, kurā, fiziskā vide, kurā es dzīvoju. Un pēkšņi tad, kad es tam pievēršu uzmanību, es sāku kaut ko redzēt un saprast, ko es gribu tajā mainīt varbūt. Un tieši tāpat tas ir ar mani iekšējā pasaulē. Ja? Neizsakām bieži cilvēki tam vienkārši paskrien garām. Domādam par to, kā jābūt lietām, tur krādam visādas idejas, nu tikai būs padoms tāds un padoms šitāds, kā vajadzētu darīt, lai būtu labi, super vienkārši. Tikai viena problēma, esam aizmirsuši pajautāt savai dvēselei, ko viņa par to domā. Un dvēsele bieži vien domā kaut ko pavisam citu, nekā mēs esam iedomājušies. Apzināties šo lietu. Otra lieta ir izprast to, vai mēģināt aptvert to, ka mūsu dvēsele un arī līdz ar to faktiski vispār dzīve kā tāda nav līdz galam saprotama. Bet viņa ir tomēr piedzīvojama un viņa ir izsakāma, izteicama noteiktos simbolos un tēlos radošā veidā. Un šī atkal ir svarīga lieta, ko es saku arī sev, būdams, manuprāt, diezgan racionāls cilvēks, tāda respektīva cilvēks, kuram tā racionalitāte ir svarīga un dominē, ka, kā jau mēs esam to tomēr pieminējuši, mūsu pasaules skaidrojumi vienmēr ir raupjāki un rupjāki par pašu pasauli. Un līdz ar to dvēsele neprasa viņu saprast tik daudz, kā viņai ļauties, Un kā faktiski viņā ieklausīties un atrast, kā mēs beigās runāsim, dažus radošus instrumentus, ar kuriem mēs varam ļaut tai dvēselē kaut kā runāt jēdzīgi, nevis sagaidīt to brīdi, ka viņa nonīkst, tur galīgi kaut kādā novārtā pamesta vai gluži otrādi uzsprākst kaut kādās ļoti jocīgos afektos. Ar šo es gribu vērst jūsu uzmanību, mīļie draugi. Kad dažkārt tā, ka cilvēks sarunājās par savām jūtām, Sarunājās divi cilvēki, kuriem īstenībā diezgan tumša bilde. Un stāsts nav tikai par to, ka es nevaru saprast otru cilvēku. Es bieži vien nevaru saprast sevi. Es bieži vien jūtos pretrunīgi. Es bieži vien jūtos tā, ka ja man pajautā, Indu, nu kā tu jūties šobrīd? Ziniet, kas notiek? Es vienkārši sāku konstruēt realitāti. Nu, daudz maz es mēģinu kaut kā tur, nu tā, lai daudz maz godīgi ir, es taču negribu tur vai ne pilnīgi smuķību stāstīt. Bet ja tā godīgi, baigais jautājums, kā es jūtos, kā man to saprast? Es tev varu kaut kā mēģināt to parādīt. Es varu mēģināt ļauties savai sajūtai kaut kā izpausties. Varbūt drīzāk. Nekā visu salikt racionāli pa plauktiņiem. Un tāpēc rūpes par dvēseli atceraties no manis tātad to, ka tas nozīmē šo te radošo izpausmu un radošās formas, kā ļaut sev, teiksim, tam iekšējai, tā iekšējai pasaulē veidoties un strādāt, tai skaitā ar visām negatīvajām emocijām un pieredzēm, kas manī ir. Es mācos tātad nevis tik daudz saprast, bet pieredzēt, izjust. To, kas manī notiek. Trešā lieta, ka rūpes par dvēseli nozīmē apzināties viņas tātad vērtību. Un tā nav tikai tāda abstrakcija, ka es apzinos savus dvēseles vērtību, vai ne? Nu, jūs es ceru apzināties savus dvēseles vērtību. Jo, tā ir ļoti vērtīga lieta. Bet lielākoties mūsu prāts spēlē šeit joku. Mēs sakam, mūsu dvēseli ir vērtīga, bet mēs viņu uzreiz uztaisīsim pa savu. Mēs vārdos sakam, ka mani pārdzīvojumi, mana dvēsele, manas emocijas ir ļoti, ļoti vērtīgas, bet dodiet manu instrumentus, lai es varu viņus uzreiz saregulēt. Tad, kad es saku, ka mēs mācamies novērtēt savu dvēseli, tad tas princips ir apmēram tāds, ka mēs mācamies kaut kā tā ar tādu zināmu pazemību saprast, ka pilnīgi viss, kas manī notiek, acīm redzot, ir vajadzīgs. Un es varu uzdot sev jautājumu, ko man mazliet varbūt mainīt, ko es varētu varbūt kaut kā lēnā garā darīt, lai to atmosfēru, kas manī valda, mainītu. To es varu darīt, jā, protams. Bet man ir jāsaprot, ka tā atmosfēra nav mans ienaidnieks. Ka īstenībā stāsti par to, ka es
novērtēju visu, kas ir, un es mācos ar visu, kas manī ir, kaut kādā ziņā konfrontēties. Ja? Jo cilvēkiem patīk pieņemt labas emocijas, un galīgi nepatīk pieņemt sliktas emocijas. Viņiem patīk pieņemt labas stāvokļus, bet galīgi nepatīk pieņemt sliktas stāvokļus. Tas ir tik cilvēcīgi dabiski. Bet liels ir mūsu pārsteigums, ka īstenībā tā ir viena spektra, vienas nūjas divi gali. Tā ir savā starpā ļoti cieši saistīti. Tu nevar justies priecīgs, ja tu neesi spējīgs justies arī bēdīgs. Un tas ir, kas ir dvēseles rūpes īpatnība. Redziet, pat daži psihologi izdara kļūdu tai. Tai skaitā, ka viņi mēģina sacīt, mums jādomā pozitīvi. Mums ir kaut kā, nu, kā bez mazliet tāds viens spektrs tikai jāredz. Un ja mums ir negatīvas emocijas, mums maksimāli ātri no viņām jātiek vaļā. Mums ir maksimāli ātri vienkārši jāpārslēdzās. Es saprotu to pozitīvo domu, es saprotu, ka tas atbilst mūsu kaut kādai izjūtai, un, protams, dažkārt tās emocijas ir tik bēdīgas, ka viņām ir jāpalīdz mainīties. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka cieņa pret savas dvēseles vērtību nozīmē, ka, ja es esmu skumšs, tad tam ir iemesls. Un man nevajag sacīt, fuj, kā tu tā vari justies skumšs. Ja es jūtos skumšs, man jāmācās to novērtēt. Man ir jāmācās saprast, ka kaut kas tāds notiek, par ko man dvēseli nav apmierināta. Un ja viņa nav apmierināta, tad labāk es nevis viņai uzbrēkšu un pateikšu, klausies, kas ir pa tevi. Bet tais notrādi, es varbūt uzbrēkšu tajā apkārtējai pasaulē, nu nebrēciet, bet nu tā civilizēt. Ja? Es respektīvi mēģināšu mainīt kaut ko tajā ārējā pasaulē, bet ticēšu tai savai emocijai. Un sapratīšu, ka mana dvēsele ir vērtīga. Vēl viena lieta cieši saistīta ar šo pie dvēseles aprūpes, rūpes par dvēseli, ir tas, ka mēs mācāmies atteikties no viena no galvenajiem reliģiskajiem maldiem. Un viens no galvenajiem reliģiskajiem maldiem ir, ka uzlabošana cilvēka dzīves, tāda dziedināšana, notiek caur to, ka mēs uzliekam savu apkārt filtru. Kur mēs nelaižam cauri negatīvās lietas. Un ja tev tas filtrs ir tāds riktīgi pie ādas pielīmēts un tāds ļoti ciešs un ļoti blīvs, tad sāk izskatīties tīri neko no malas. Nu, nopietni, zin kā. Tu tā pabaksti to, bet viņš tik smaida. Viss kārtībā, vai ne? Nekādu dusmu, nekādu tādu, teiksim, negatīvu stāvokļu. Ja? Viss ir tā skaidrs. Viss ir tik veiksmīgi apslēpts. Vai ne? Un liekas, o, tā ir lieta. Es esmu iemācījies viltot sevi. Smaidīt. Un esiet uzmanīgi no tā. Tie ir viena no galvenajiem kārties reliģiskajiem maldiem. Atkal man jāatsaucas uz Jēzu, kurš par dažiem reliģiskiem censoņiem, ļoti spilgtiem, ļoti iespaidīgiem personāžiem, tā arī teica, ka viņi dažkārt ir līdzīgi no ārpuses nobalsinātiem kapiem, kas no ārpuses izskatās tādi gaiši, gaiši, bet iekšpusē ir miroņu kaulu pilni. Lūk, rūpes par dvēselē, dvēseli prasa sacīt, ka vērtīgāk ir būt patiesam nekā pareizam. Jo tieši tas patiesums ar laiku varētu nozīmēt, ka tu kļūsti pareizs. Bet pareizums pats par sevi negarantēs, ka tu mācīsies būt autentisks un spēsi būt patiesi. Tāpēc tā vēlme pēc autentiskuma šeit tā tad ir ļoti nozīmīga, un kā tā jau teicu iepriekš, tā ir saistīta ar šo vispārējo tā tad cieņu pret to, ka mana dvēsele ir vērtība. Nākamā lieta ir, ka mēs mācamies saprast, ka visi mūsu apgrūtinošie simptomi, manas jau daudzkārt pieminētā depresija, trauksme, atkarības, dažādas jocīgas lietas, kuras es daru un netiek no viņām vaļā, un pats nesaprotu, ka pēc man to tā tik ļoti gribas. Kaut kādā ziņā ir vērtīga informācija par to, kas manā dvēselē notiek. Un atkal stāsti par to, ka kaut kādā ziņā mana tā dvēseles automātiskā daļa, kas, kā jau teicu, ir atkarīga no visas manas līdzinējās pieredzes, no visām manām līdzinējām attiecībām. Viņa meklē veidu, kā sevi izpaust. Un tāpēc, piemēram, ja cilvēkam ir
kāda atkarība vai teiksim, uzmācīga vēlme kaut ko darīt, vienmēr ir vērts pajautāt savu jautājumu, ko es tādā veidā iegūstu. Kas ir tas, kāpēc man dvēseli tam tā ir pieķērusies. Jo atkal ļoti gribas moralizēt un gribas pateikt, atkarība vienkārši ir slimība, atkarība vienkārši rakstura defekts. Tas ir kaut kas, ko mēs liekam vienkārši, nu, ja tā atkarība ir no narkotikām, mēs liekam bezmaz vai cietumā vienkārši cilvēku, un ja tā ir no kaut kādām tur citām lietām, tad mēs vienkārši tur sakam, tā ir slimība un tā tālāk. Tā. Nē, atkarība ļoti bieži ir veids, kā mēs mēģinam veikt tādu pašterapiju. Kaut kādā veidā dziedināt savas sāpes. Un, protams, ja tu lieto nepareizos medikamentus, viņām ir briesmīgas blaknes un briesmīgas sekas. Un tieši tāpat tas ir kādreiz šeit. Bet stāsts ir par to, ka es mācos novērtēt to, kas ar mani notiek. Manas problēmas un manas simptomi ir kā reizi manas šīs dzīvās, radošās, bet jā, arī mežonīgās, tāpēc, ka dzīvās daļas centieni kaut kā pievērst uzmanību, kaut kā atrast risinājumu, kaut kā apmierināt, remdēt savu izsalkumu un savas slāpes. Un tāpēc rūpes par dvēseli nav tāda klasiska terapija, ka es tagad, piemēram, cilvēks atnāk un, piemēram, saka, nu, man ir tāda un tāda veida problēma, es tur esmu atkarīgs no tādas rīcības vai tādas vielas. Tad klasiskā pieeja ir, ka, nu, tagad, lūk, mums ir simptomas, mums ar to ir jāstrādā. Bet tās rūpes par dvēseli paredzētu saprast, ka tas ir vienkārši izejas punkts. Stāsts galīgi nav vienkārši par atkarību. Stāsts par to, kas kopumā ar tevi notiek, kāpēc tu esi tur nonācis. Protams, profesionāļi mūsdienās labi terapeiti tieši tā arī dara. Bet problēma ir, ka mūsu izpratnē pašiem par sevi un savstarpējā izpratnē šī domāšana ir stipri vāji pazīstama. Proti novērtēt to, kas manī notiek, un mēģināt saprast to, kā mana dvēsele mēģina sevi izpaust. Nu jā, un visbeidzot vēl viena ģenerālā lieta, proti mēs mācamies attīstīt tēlaino domāšanu un simbolisko domāšanu kā tādu. Rūpes par dvēseli ir mācīšanās vispār novērtēt no jauna un ieiet iekšā tajā pasaulē, kas ir kā jau teicu, saistīt ar skaisto, ar to, kas, ar to, kur cilvēks izpauž sevi. Jo, vēlreiz, ja dvēsele neatradīs izpausmi jēdzīgā veidā, viņa to darīs simptomu un problēmu veidā. Ja? Ja tu neatrodi veidu, kā sevi pabarot ar impulsiem un iespaidiem jēdzīgā veidā, tad tu to darīsi tajā vienīgajā veidā, kas tev kaut kā ir trāpījies pa ceļam un kas tagad ir kļuvis par paradumu, no kura tu vairs netiec vaļā. Nu, tas tikai viens piemērs. Vai piemēram, ja man ir depresija, pa daļai tas ir tāpēc, ka man jājautā, nu, kas tad vispār manā dzīvē notiek? Un kādā veidā šī depresija pauž manu dziļu attieksmi pret visu, kas šobrīd manā dzīvē notiek? Un ja es gribu saprast, kas man ir jāmaina, man ir kaut kas jāierauga tajā, kas ir nepareizi. Un atkal es to saku ne tikai citiem, es to saku arī pavisam noteikti sev. Lūk, bet pašā noslēgumā, mēs vēl pie šīs tēmas atgriezīsimies citā reizē, bet pašā noslēgumā, nu, es tā domāju, nu, kaut kas man jāpasaka, tomēr, zin kā, nu, tāds, nu, ko var darīt, vai ne, tā konkrēti. Un tad es paņēmu no vienas autoras, kura ir rakstījusi daudz pasaules slavenas grāmatas par radošumu. Trīs domas, trīs lietas, ko viņi saka, kas ir dzelžaini absolūti nepieciešams, lai cilvēkā šo radošumu attīstītu un līdz ar to šodienas tēmas kontekstā, lai vispār tai dvēselē sāktu elpošanu dot un lai viņi varētu sākt kustēties. Un viņi saka trīs lietas, ko viņa prasa no visiem saviem skolniekiem, kas tur pie viņas mācās, vai pat no tiem, kas lasa viņas grāmatas, un tur visādas foršas idejas, ko vajag darīt, bet trīs lietas, kas tev jādara vienmēr. Un pirmā lieta ir tas, ko viņi sauc par rīta lapām. Es to esmu kādu laiku pamēģinājis, tas ir ļoti interesanti darbojas. Un kas ir rīta lapas? Viņa saka tā, ka viņa tātad saka, prasa no saviem studentiem, ka katru rītu,
tu pieceļoties, paņem kladi vai kaut vai, nu, ja jums ir liela pacietība, jūs varat viņu tā četri lapas. Labāk, nu, beidzat bišķi mazāku kladīti, bet, nu, vienalga. Jūs paņemat kladīti, piemēram, un jūsu uzdevums ir pierakstīt trīs lapas puses. Bez pauzēm, bez gramatikas labojumiem. Tu vienkārši paņem pilspalu un tu raksti, un tu apstājies tikai tā, ka trešā lapas puse ir pabeigta. Ja tu ļoti gribi, tu vari bišķi paturpināt, bet nepārāk. Bet tu nedrīkst apstāties ātrāk. Un tu vienkārši raksti. Agri no rīta pirmais darbs, man jāpiepilda tās trīs lapas. Viņš saka, pirmā brīdī kaitina mazliet, es tam esmu liecinieks. nu, nav jau ko rakstīt tā uzreiz vai ne un tā. Bet viņa saka, dari to neatlaidīgi, dari neapstājoties, vienalga ko, kaut vai tur pēc kārtas. Viņa nedod nekādas konkrētas padomas, jo tad jūs izmantosiet to kā tehniku. Bet vācakot, ideja tāda, tu vienkārši pierakst šīs trīs lapas. Un tā ir interesanta lieta, draugi, ka tas, kad tu vienkārši uzliec šo apziņas plūsmu uz papīra, un viņi saka, labāk rakstīt nekā datorā. Bet nu labi. Tas, ka tu uzliec uz papīra šo te apziņas plūsmu, veicina ļoti interesantu lietu. Tu pirmo reizi varbūt ar pārsteigumu konstatēsi kaut kādā, varbūt tiešām pat jau pirmajā reizē, bet nu noteikti tuvākajās reizēs tu konstatēsi, ka tu pats esi pārsteigts vai pārsteigta par tām lietām, kuras tu tur uzraksti un kuras nāk ārā. Jo izrādās, ka lūk, tevī ir tas slānis, kas tur ir pilns ar visādām lietām un idejām. Bet mana apziņa, mana racionāla apziņa var būt tik ļoti pievērsta kaut kādam šauram dzīves slānim, ka es to nepazīstu, nepamanu. Viņi saka, es ļoti daudz savas grāmatas un izcilākās lietas esmu šādā veidā uzrakstījusi un radījusi. Vienkārši rakstot šīs rīta lapas. Ja? Pamēģiniet, lūdzu. Vēlreiz, tas princips trīs lapas, tas princips nerakstiet pārāk mazas tās lapiņas, vai ne, jūs saprotat, nekariķēsim paši sevi, bet tas nozīmē to, ka mēs ļaujam savai plūsmai, savai apziņai vienkārši parādīties uz papīra. Tā ir viena lieta. Otra lieta, ko viņi saka, kas veicina dvēseles procesu, viņi saka, ir mana dienas pastaiga. Dienas pastaiga, kur viņi saka, tas ir vismaz 40 minūtes. Vāj, cik daudz. Es pilnīgi sapildu, neviens taču nevar 40 minūtes veltītam. Bet pārbaudiet sevi. Ideja ir tāda. Viņi saka, ka tad, kad cilvēks vienkārši staigā, iet uz priekšu, atkal tieši tāpat, kā tur tava roka vienkārši iet uz priekšu un raksta, tā šajā gadījumā šīs pastaigas, viņi saka, priekš manis, ir vislabākais laiks, kurā var notikt tāda manas dvēseles, manas iekšējās pasaules apzināšana un atvēršana. Un atkal es tam esmu liecinieks. Jo ja jūs sēžat vienkārši un domājat par kaut ko, tā ir viena lieta, bet ejot, tomēr esot mijiedarbībā ar apkārtējo pasauli, tur ir arī fizioloģiski iemesli, kā dēļ mūsu smadzenes sakārtojas. Un viņi saka, es to katreiz saviem studentiem jautāju, kā tev veicās ar tavu pastaigu? Nebija laika. Ķeries klāt pie tā. Ja. Neparvelti. Nav jau stāsts pa kilometrāžām. Neparvelti jau grieķi senajā pasaulē. Ko viņi tur būvēja? Viņi uzbūvēja savu brīnišķīgo akadēmiju, bet ne tikai. Viņi uzbūvēja savas kolonādes, viņi uzbūvēja savas lietas, ko vēl tagad kristieši ir pārņēmuši ar savām procesijām. Proti, viņi domāja staigājot. Un tur ir sava liela taisnība. Mēs, kas meditējam, varētu sacīt, nu meditēšana to zināmā mērā aizstāja. Bet meditēšana klasiskajā nozīmē paredz to, ka tu vērotu nedomā. Bet tajā pastaigas laikā, viņi saka, manī nāk visādas sajūtas un emocijas. Un es tam tieši pievēršu uzmanību. Es mēģinu pievērst uzmanību tam, kas ir apkārt un kas ir manī. Vienkārši pastaiga. Dvēseles kopšanas instruments. Un trešā lieta, viņi saka, ir... Viņi nesaka katru dienu to. Viņi saka, nu vismaz reizi nedēļā, vēlams, protams, biežāk. Viņi saka, tās ir manas radošās tikšanās. Un, proti, viņi saka, es uzaicinu kādu cilvēku, vēlams kādu, ar kuru es vispār nekad tā īsti personiski neesmu runājusi.
Un es uzaicinu šo cilvēku uz, nezinu, pusdienām, vakariņām, brokastīm, uz satikšanos. Un mans mērķis ir vienkārši sastapties ar kādu cilvēku, ar kuru es sen neesmu runājis, vai varbūt nekad neesmu runājis. Un viņš saka atkal, nekas tik ļoti neatspoguļojas manā iekšējā pašsajūtā, kā šādas reizes, kuras saskaros tādā labā nozīmē ar kaut ko pilnīgi citu un pilnīgi svaigu otra cilvēka personu. Un tad, kad es šos trīs priekšlikumus lasu un no tiem šo to cenšos īstenot un galu galā šatad vismaz pastaigāties un šatad ar kādu arī satikties, es jums varu jums apliecināt, tā ir ļoti, ļoti vērtīga un vienkārša lieta, ar ko var sākt. Kā es varu, jūs saprotat ideju, nebūt aizņemts ar saviem ikdienas plāniem, kas man jāsasniedz, nebūt iekšā vienkārši tajā tehniskajā domāšanā, bet es esmu atvērts. Ir īpaši, piemēram, šajā sarunā ar nepazīstamu cilvēku. Es esmu reāli piespiedis sevi būt atvērts. Un, jā, tur, kur tas ir noticis, tā ir vienmēr bijusi ļoti interesanta lieta, arī priekš manas. Tas ir bijis kaut kas, kur rodas labas idejas, kur rodas pilnīgi negaidītas atziņas, Un it kā vienkārša metode, bet tā parāda, ko nozīmē šis princips. Ja. Par vēl citām idejām mēs parunāsim citā reizē, bet šeit jāliek man punkts. Vienkārši atceraties lūdzu, ka dvēseli prasa telpu, radošu telpu, un jautājums ir, kā tu izpaudi sevi, un līdz ar to, kā tu saproti sevi. Un jo jūs labāk sevi izjutīsiet un pārdzīvosiet un piedzīvosiet, jo mazāk jūsu dvēseli mūs mocīs un radīs mums bēdīgas lietas. Jo, kā Tomas Mūrs, viens no autoriem, kas par šīm lietām raksta, kādā vietā tā labi sacīs, viņš sacīs, tas ir tik skumji, ka mūsdienās mēs savu dvēseli pazīstam praktiski tikai caur problēmām. Ja? Respektīvi, mēs par to nedomājam līdz brīdim, kamēr ir problēma. Un tad, protams, mums viņa sāp, un tad, protams, mēs bieži vien domājam, cik labāk būtu, ja man nebūtu visu to emociju un visu to pārdzīvojumu. Ne? Tas, protams, ir pilnīgs absurds, jo tad manis vienkārši kā cilvēka nebūtu. Labi, vai ir kādi īsi komentāri, jautājumi, piebildes? Jā. Ko rakstīt tajās lapās no rīta? Doma ir apmēram tāda, ka tā ir tāda pakāpeniska iemācīšanās ļaut tai rokai bez mazai pašai rakstīt. Ir cilvēki, kas tur bez mazai piešķir tādas garīgas intonācijas šādām praksēm. Tas nav obligāti. Sapratīsim, ka tur galvenokārt runā mana dvēsele. Bet ko rakstīt ir apmēram jebko. Tā doma ir tāda, ka vienkārši man teiksim, sākot rakstīt kaut kādus vārdus, kas pirmā brīdī varbūt liekas, es vispār nesaprotu, kur es tālāk eju, veidojās kaut kāds stāstījums, veidojās kaut kādas lietas. Bet ja tur sākumā neveidojās koherents stāstījums, un tie ir atsevišķi vārdi, un tās ir atsevišķas frāzes, ir ok, arī to pierakstiet. Un jūs būsiet pārsteigts vēl pēc kādu laiku atskatoties, ka jūs ieraudzīsiet, ka tie vārdi tur ir kaut kādi tomēr ļoti konkrēti. Viņi kaut ko ļoti būtiski pasaka. Par to, kas šobrīd jūsu apziņā, dziļākajā apziņas slānī notiek. Un tā ir tāda mācīšanās ļauties šim te procesam, un es personīgi to pazīstu ļoti, ļoti spilgti, tāpēc es saku, es esmu to arī fiziski darījis, bet es to pazīstu arī rakstot tur dažādas lekcijas vai sprediķis vai vēl kaut ko. Es to ļoti labi pazīstu. Tu sāc ar tādu, nu, ko lai es tagad rakstu, vai ne? Nu, zin kā, nu, tur tā, vai ne? Bet tu sāc rakstīt. Un vienā brīdī tu pieķer sev pie domas, ka tu pats tiešām savā ziņā esi liecinieks procesa, kur tava apziņa drīzāk vēro šo procesu un ir liecinieks tam procesam, nekā ir tas viennozīmīgais autors visam, ko es rakstu. Ja? Tātad, respektīvi, galvenā doma ir, nevis es iepriekš izdomāju, ko es rakstīšu, un pat ne tematu, bet es vienkārši ļauju tam procesam notikt. Es mācos sevi tādā veidā iepazīt, mācos sevi tādā ziņā atvērt.
Labi, mīļie draugi, bet šajā brīdī pameditēsim kopīgi.